Ja kāds no jūsu uzdotajiem nērtajiem jautājumiem vai pieredzes stāstiem ir saistīts ar kurjeru pastu, tad problēma numur viens ir laikā nepiegādāts sūtījums, bet bieži vien tā ir arī nepieņemama komunikācija. Normatīvie akti neparedz komersantam pienākumu izmaksāt kompensāciju, ja sūtījums nav piegādāts laikus. Un sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija aicina vispirms konflikta situācijas risināt ar pakalpojumu sniedzēju un tikai tad vērsties komisijā. Mūsu uzrunāja skatītāji, kura gaidīja sūtījumu no Vācijas. Latvijā to bija jāpiegādā ekspresspastam. Vairākas dienas cenšoties izsakot sūtījumam, ko gaida no māsas Vācijā, Tatjana jutusies kā meklējot apslēpto mantu. Mammai amputēja kāju un māsa, kas dzīvo Vācijā, vienīgā veidā, kā varēja mums palīdzēt, tas ir nosūtīt pirmās nepieciešamības preces, izmantojot pasta pakalpojumus. Brienots ar dažādiem informācijas džungļiem, Tatjana ne bez problēmām noskaidrojusi, ka Vācijas uzņēmuma sadarbības partneris Latvijā ir Latvijas pasta ekspresspasts. Tā kā sūtījuma saturs tik tiešām ir akūti svarīgs, ļoti sekojusi, kur paciņa atrodas un kas ar to notiek. Pamanīju, ka 21. Datumā paciņa ir atnākusi uz Latviju un ļoti gaidīju zvanu no Hermes Vācijas partnera, pa kuru es zināju, ka tas ir ekspresspasts. Zvanot uz ekspresspastu, mani nevēlējās klausīties un pieprasīja no manis trekinga numuru, ko piešķira Hermes Austrija un par kuru man nebija zināms. Tātad Austrijā sūtījumam bija mainīts izsakošanas numurs. Ekspresspasta darbinieks telefonsarunā skaidrojas, ka bez numura tikai pēc Tatjanas adreses nekādu informāciju sniegt nevar. Mainīto izsakošanas numuru Tatjana uzzinājusi zvanot uz aizrobežu kurjerpasta uzņēmumu gan Vācijā, gan Austrijā. Ievadot trekinga numuru ekspresspasta sistēmā, redzēju, ka man 22. Septembrī ir bijusi neveiksmīga piegāde. Tatjana mājās ir visu dienu, tādēļ apgalvo, ka parasti redzot, vai pie vārtiem ir piebraucis kāds svešs auto un bijusi ļoti pārsteigta, uzzinot, ka kurjers ir bijis. Kā skaidrojuši ekspresspasta pārstāvi, uz sūtījuma nesot norādīts Tatjanas telefona numurs, tādēļ kurjers nevarējis klienti sazvanīt. Tatjana uzskata, varēja atstāt paskastītē vismaz zīmīti par to, ka sūtījums glabājas pastā. Uzrakstīju ekspresspastam vairākus e-pasta vēstules. Uz pēdējo e-pastu viņi man atbildēja, ka viņi man piegādās paciņu 4. Oktobrī. Tātad sanāk, ka no 21. septembra līdz 4. oktobrim mana paciņa vienkārši stāvēja ekspresspasta šķirošanas nodaļā un ar mani neviens nav sazinājies par šo faktu. Un ja es nebūtu uzsākusi paciņas meklējumus, tad acīm redzot, es viņu vēl nebūtu saņēmusi. Latvijas pasta pārstāvis atzīst noteikumi paredz, ka neveiksmīgas piegādes gadījumā kurjeram ir klienta paskastītē jāatstāja aicinājums sazināties, kā saņemt sūtījumu. Šinī gadījumā tiešām jāatvainojās ļoti mums ir klientei par sagādātajām nērtībām, par to, ka viņa sūtījums saņēma ar kavēšanos, jo cilvēciskas kļūdas dēļ vēl šis pirmais aicinājums nebija atstāts. Ir vispirms šis pirmais aicinājums, un ja klients nav nedēļas laikā reaģējis, izņēmis šo sūtījumu, sazinājies ar mums, tad mēs sūtam arī klientam otro aicinājumu. Un arī šeit pēc nedēļas mēs bijām sagatavojuši šo otro aicinājumu. Tas paziņojums tika sagatavot piekdienā, kad es uzzināju īsto trekinga numuru un kad es uzrakstīju otro e-pastu uz ekspresspastu. Burtiski uzrakstīju e-pastu 18.30 ar kaut ko un 19.25 bija izveidots ieraksts par to, ka man ir izdrukāts paziņojums. Jāpiemin, ka otro ziņojumu no pasta, ka sūtījums ir pienācis, Tatjana saņēma 4. Studijas klātbūtnē, proti dienu pēc tam, kad paciņa jau atradās mājās. Ja sūtījuma izsakošanas numurs citā valstī ir mainīts, kā šajā gadījumā, piegādes pakalpojums sniedzējs Latvijā to nevarot zināt. Savukārt, kura kompānija ir sadarbības partneris sūtījuma saņēmēja valstī, vislabāk, ja noskaidro persona, kura sūta paciņu. Ja tas ir piemēram interneta veikals, kurā ir kaut kas iegādāts, jā, ja ir jāvēršās tad pie viņiem un jāprecizē, ar kādu tad kompāniju tā piegādes tiks veikta Latvijā.
Lai arī dažādu kurjerpastu sniegto pakalpojumu skaits ir milzīgs, sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija šogad ir saņēmusi tikai 19 sūdzības. Visbiežāk sarežģījumi rodas, ja sūtījums jāsaņem no citas valsts, akur atkārt Tatjanas situācijā. Tas ir citā valstī noformēts sūtījums, aizpildīta pavardu dokumentācija, noformēts viss tas apraksts, kas atrodas uz sūtījumu, kā izskatās adresāts, iela, telefons. Un nevienmēr šo noformēšanu ir iespējams izkontrolēt, cik kvalitatīvi tas notiek. Piemēram, jūs iepērkaties internetu veikalā citā valstī, tad tas ir veikala darbinieks, kurš jūsu vietā noformē sūtījumu. Un, ja tas ir citā valodā, pēc citas valsts standarta, tur bieži vien mēs būtu kaut kādas atšķirības. Tikko norisinājies Starptautiskās pasta savienības kongress, kur tika lemts par izmaiņām un precizējumiem instrukcijās, kas nosaka, kā savstarpēji sadarbojas dažādu valstu pasta kompānijas. Arī Eiropā jau vairākus gadus diskutē, ka nepieciešams pilnveidot pasta regulējumu, lai informāciju uz sūtījumiem tiktu noformēta vienādi visās valstīs. Jāna Vītoļa, Mikola Bastanžijevs, 4. studija. Yeah.